šodien no rīta sāk šo sportziņas ar jaunumiem no basketbola. Latvijas basketbola valstsvienības pretinieks gaidāmajā pasaules kausa fināla turnīrā Kanāda pārbaudes spēlē pagarinājumā pieveica Vācijas valstsvienības 113 pret 112. Lielāko daļu spēles vadībā bija mainiets Vācija, bet Kanāda tomēr spēja panākt pagarinājumu, kur nospēlēja maķinīt labāk. Kanādas izlasē RJ's Barrett guva 31 punktu. Pret Kanādu pasaules kausa fināla turnīrā Latvijas spēlēs pēdējo grupu turnīra spēli 29. augustā. Bet Itālijas nacionālā futbola valstsvienība palikusi bez galvenā trenera. Vēlā vakara stundā par atkāpšanos no amata paziņojis slavenais Roberto Mancini. 58 gadus vecajā Mancini līgums par Itālijas izlases trenēšanu bija vēl uz nākamajiem 3 gadiem. Mancini Itālijas valstsvienību 2021. Gadā aizveda līdz Eiropas čempionu titulam, bet Itālijas izlase jau divas reizes pēc kārtas nav kvalificējusies pasaules kausa fināla turnīram. Latvijas riteņbraucēja Anastasija Karbonāri pasaules čempionāta grupas braucienā finišēja 39. Vietā. Grupas braucienā startēja divas Latvijas riteņbraucējas Karbonāri un Rožlapa. Karbonāri finišēja grupā, kas no uzvarētājas beļģietes Lotes Kopeki atpalika par gandrīz 15 minūtēm. Otra Latvijas riteņbraucēja Dana Rožlapa no sacensībām izstājās. Finišs sasniedz 186 no 117 sportistēm. Bet lielisku sasniegumu sasnieguši arī Mārtiņš Pļaviņš un Kristians Fokerovs, kuri Polijā uzvarēja Futures turnīru un šajā pašā turnīrā trešo vietu izcīnīja Edgars Toč un Olivers Bulgačs. Kāpēc arī stāst par šo sasniegumu? Tāpēc, ka jau šonedēļ Latvijā norisināsies Eiropas U20 čempionāts un šie divi dueti mazliet pajuks šajā te nedēļā, jo Kristians Fokerovs spēlēs kopā ar Oliveru Bulgaču Eiropas U20 čempionātā. Un par šo čempionātu es uz sarunu esmu aicinājis divus vīrus, Latvijas Volejbola federācijas ģenerālsekretāru Arni Tunti un Atvaru Vildi, treneri, mūsu jauno duetu treneri. Vīri, Eiropas U20 čempionāts. Labrīt, paldies, ka ieradāties. Eiropas U20 čempionāts Latvijā, Rīgā. Sākšu varbūt Arni ar tevi, cik grūti vai viegli bija dabūt šo turnīru, lai viņš šonadēļ norisinās Latvijā? Labrīt visiem. Jā, ceļš bija garš, teiksim tā, jau aktīvi sākām strādāt pēc tā notikuma, kad mūsējie jaunieši kļuva pasaules čempioni un vicečempioni, kas savā veidā liektu viņiem iespēju pārstāvēt Eiropas U20 čempionātā Latviju šajā gadā, ja vien mēs nerīkotu mājās turnīru Latvijā Rīgā, līdz ar ko mums ir vairāk kvotas turnīram, kas ir attiecīgi 3, līdz ar ko jaunieši var spēlēt. Bet ceļš bija gars, bet teiksim tā, paldies Rīgas pašvaldībai, un, kas durvis atvēra un teiksim, palīdz mums realizēt ideju un atbalsta pilnībā. Liels paldies arī Mērkam, kuri izveidoja speciālu stadionu šim turnīram, kurš arī paliekoši Rīgā. Tā kā vairāki aspekti, ko mēs centāmies sniegt pretī gan Rīgai, gan pludmales volejbolam un volejbolam Latvijā, nospēlēja pa labu, lai mēs savāktu šeit 36 valsts no Eiropas uz Eiropas čempionātu. Jā, Eiropas U20 čempionāts norisināsies nevis ierastajā Jūrmalā, pludmalē atklātajā, bet tiešām pilsētā Kansas rajonā, būtībā gandrīz pašā Rīgas centrā, atver pagājušā gada U19 pasaules čempionāts. Vienu Latvijas komandu pret otru Latvijas komandu spēlē lielajā finālā. Varbūt pastāsti, ko nozīmē spēlēt, teiksim, pilsētvidē un spēlēt atklātā pludmalē. Un vai tas ir tāds ierasts stadions, kas ir pilsētā, kas būs šeit Skanstē? Jā, laikam, kad pēdējā laikā pasaules un Eiropas čempionāti nedaudz vairāk notiek tādā pilsētas vidē, bet salīdzinoši ar pagājušo gadu, kur Turcijā bijām pludmalē, vējš ievieš savas korekcijas un varbūt nedaudz patīkamāk, bet šobrīd kāds stadions ir mums uzbūvēts šeit Latvijā, fantastisks un atbilst visiem standardiem, tā kā es domāju, jebkuram būs prieks vienkārši atnākt paskatīties un pagaidām atsauksmes arī no spēlētājiem un citu valstu treneriem ir tikai labas. Atver, kāds būs mūsu Latvijas komandas sastāvs? Jau ilgāku laiku laukumā neesmu redzējis Gustāvu Auziņu, viņam esot stresa, kaula lūzums un šogad vairs nespēlēšot. Fokerots spēlē tagad kopā Mārtiņu Pļaviņu pieredzējušo. Tad Olivers Bulgačs spēlē arī ar pieredzējušo Edgaru Toču, kuri nevar spēlēt U20 čempionātā. Cik es saprotu, tad Bulgačs un Kristians Fokerots spēlēs vienā duetā, bet kāds būs pārējās komandas? Jā, Kristians un Olivers ir apvienojies un jau veiksmīgi aizvadījis pirmos startus U22 čempionātā, izcīnājām bronzas medaļu.
Trešais pāris no Latvijas būs jaunie U18 censoņi Matīs Šalkovskis un Kārlis Jaundžekers, tā kā gaidam no viņiem pārsteigumu. Un vēl viens tāds negaidīts pārsteigums pēdējā brīdī, diemžēl visu paredzēt nevar un ar traumām šogad ne tā īsti veicās, tā kā vēl vien dueti mēs uzzināsim tuvākajās dienās. Kā jūs to uzzināsiet? Jā, būs. Tik saprotu, Kaspars Kronbergs ir satraumējies un jāmeklē, viņam būs aizstājājis, bet kā jūs izvēlēsieties, kurš tad duets būs tas vēl trešais numurs no Latvijas, kuriem ir tā kvota? Kā saka, zelta spēle beigās tiks īstenot tuvākajās dienās. Divas dienas mums ir palikušas, tā kā puiši ir gatavi un sūtīsim uz turnīru stiprāko pāri uz doto brīdi. Tad jums būs atsevišķi vēl kvalifikācijas turnīrs? Jā, mazā mini spēle līdz divām uzvarām. Tā kā puiši ir atbraukuši daļa tikko no Polijas čempionāta un pārējie gatavojas šeit pat uz vietas. Tā kā būs turnīrs pirms turnīra arī mums pašiem. Arnī, U19 pasaules čempionātā bija medaļas, tagad arī Fokkeritom vispār pagājušajā gadā bija 3 medaļas pēc kārtas, tagad arī gatavojās šim turnīram Latvijā. Nu, kādas ir tās vēlmes volejbola federācijai? Kāds ir taču uzdevums, taču zināms? Volejbola federācijai vēlmes ir nemainīgas, lai finālā spēlē Latvija pret Latviju, bet noteikti jā, kad tas nebūs viegli un spiediens puišiem ir, kas priecē, kad viņi, teiksim, savu saujas milšu ir apēduši arī starptautiskajā arēnā, jau un tas varbūt nesatrauks viņus tik ļoti. Bet noteikti jā, kad mums jānāk atbalstīt, jo visas dienas ieeja ir bez maksas. Stadions tik tiešām priekš jaunatnes čempionātiem ir izveidots ļoti skaists un pievilcīgs, vairāk kā 1000 skatītājiem vieta. Tā kā, teiksim, brīvā brīdī staigājot pa Rīgas ielām, apmeklējot citus pasākumus, laipni aicināt pludmales volejbolā, kurā tad arī mums kopā jādzen mūsu jauniešus priekš un laipni lūgti. Nu, tad tur mīkšs par musējiem. Paldies, Atver, paldies, Arni, ka ieradāties un tik agri pamodāties un paviesojoties pie mums studijā. Tā kā 17. augustā sāksies Eiropas U20 čempionāts pludmales volejbolā. Pēdējos gadus mums ļoti daudz labu panākumu tieši šajā sporta veidā jauniešu vecumā. Jācer, ka Latvijas smiltīs savās mājās mūsu puišiem izdosies atkārtot kaut ko līdzīgi, kā tas bija kaut vai pagājās.